Sveicināti! Šajā raidījumā tiekamies pavasarī, un par pavasara gaidīšanu būs arī stāsts no Valmiermuižas tirdziņa. Pabūsim arī Vidzemes augstskolas atvērtajās nodarbībās un uzzināsim, kas ir improvizācijas māksla. Bet Strenču pamatskolā skatīsim, kā norit laikmetīgās mākslas rezidence. Vidzemes augstskola ir ne tikai vieta, kur iegūt augstāko izglītību, bet arī mūža izglītības nodrošinātājs. Apmeklējot atvērto universitāti jeb atvērtās nodarbības, kopā ar studentiem iegūt jaunas zināšanas ir iespēja ikvienam Valmieras novada iedzīvotājam. Kas zina, varbūt nākamās lekcijas tēmas mācīsimies kopā! Ja studiju gadi jau garām, taču ir vēlme vai nepieciešamība apgūt jaunas zināšanas, Vidzemes augstskola ikvienam interesantam piedāvā divas iespējas. Viena no tām – mūža izglītības jomas kursi, kas paredzēti profesionālās kompetences pilnveidei, personības attīstībai vai vienkārši redzes loku paplašināšanai. Šobrīd tur ir iespēja pieteikties uz rudeni, un tur ir, piemēram, iespēja apgūt norvēģu valodu, ja es nemaldos, šķiet bija arī finanšu vai projektu vadība, respektīvi kaut kādi jau tādi konkrēti, viņi arī tad notiek intensīvāk kaut kādā laika grafikā un nav pieskaņot studiju plānam. Savukārt pieskaņot studiju plānam ir kursi atvērtajā universitātē. Tā ir iespēja atbilstoši iepriekš iegūtai izglītībai, apgūt zināšanas un prasmes, ko piedāvā augstskolas studiju programmas. Nozīmē to, ka katram ir iespēja pieteikties uz kādu no mūsu studiju kursiem. Principā var brīvi skatīties studiju kursus, kas interesē, nu tad vai interesē mediju studijas, vai interesē komunikācija, biznesa vai informācijas tehnoloģijas, un pieteikties uz kādu no studiju kursiem un kopā ar studentiem grupā strādāt, nu tā kā iejusties arī studenta ādā principā vēlreiz un iziet kādu no kursiem. Atvērtās universitātes studenta kurpes iemēģinājusi arī Ieva Kreila, kura stāsta, lielākais plus šādiem kursiem ir iespēja gūt kvalitatīvas zināšanas no savas jomas profesionāļiem. No sākuma es domāju, ka būs ļoti izaicinoši 8 stundas dienā tomēr atgriezties mācībās, kad tu esi jau darba gaidu sācis, jau citā vidē dzīvojis, nav īsti tik daudz laika, bet kopā tas bija tik noderīgi, tik ātri pasniedzēji zin, kā novadīt lekciju gan ar teoriju, gan ar praksi, gan ar grupu darbiem. Kurs ir dažāda garuma un lekcijas notiek gan klātienē, gan attālināti. Kā stāsta Ieva, studējot atvērtajā universitātē nereizi nepārņēma sajūta, ka tiek neliederīgi iztērēts laiks. Es novērtēju katru reizi, ko es varēju, man nebija jāvēl 3 gadi par nevajadzīgām studijām, kad es varēju atrast tikai to, kas man interesēja. Un salīdzinoši ātri to izmācīties. Jā. Ja mēs katrs esam kaut ko izlēmuši jaunu sev apgūt vai vienkārši papildināt jau esošās zināšanas, tad augstskolas atvērtā universitāte ir iespēja, kur mēs profesionālā līmenī varam to izdarīt. Mums nav jātiecas pēc kursiem, kuriem mēs nezinām, kāda būs kvalitāte vai kāds būs iegūtais papīrs, kāda būs tā vērtība vai cik tas beigās mums izmaksās vai mēs vispār kaut ko iegūsim. Tad mēs tomēr zinām, ka augstskolai ir kvalitātes līmenis, un to arī mēs iegūstam. Atvērtajā universitātē uzņemšana notiek 2 reizes gadā – augustā un janvārī. Tad, kad šo kursu iziet, tad attiecīgi šis cilvēks saņem arī apliecību, ka viņš ir izgājis kursus, viņš principā ir iegūs arī kredītpunktus, un, nu, piemēram, apmeklējot 2-3 kursus un saprotot, ka šī tad ir tā tēma, kas viņu tomēr interesē, un viņš grib arī saņemt diplomu, viņš var iestāties pie mums studēt, un šie kursi jau viņam skaitīsies izieti. Un tas attiecas gan uz bakalauru līmeni, gan uz maģistra līmeni. Lai nopelnītu kredītpunktus, lai saņemtu certifikātu, ir arī jāveic attiecīgi visu uzdevumu. Tā kā es teicu, tiešām iejūties tajā studenta lomā, jo nu, tāpat nezinu, būs jādara grupu darbi, būs jāraksta, piemēram, nezinu, referāts vai jātais noslēguma prezentācija. Plašāka informācija par pieteikšanos un pašiem kursiem var atrast Vidzemes augstskolas mājaslapā zem sadaļas mūža izglītība. Savukārt, ja esi vēl skolāns un vēlies uzzināt, kā būtu studēt Vidzemes augstskolā, ir iespēja pieteikties sekot studentam līdzīgi kā ēnu dienā. Bet tagad dažas ziņas īsumā. Valmieras novada pašvaldība sadarbībā ar SIA Valmieras namsaimnieks arī šogad organizē bezmaksas zaru šķeldošanas akciju Valmieras pilsētā, Valmiermuižā, Vanagos, Pilātos un Kocēnos. Aicinām pieteikties iedzīvotājus, kuriem minētajās teritorijās nepieciešams zaru šķeldošanas pakalpojums. Pakalpojumu var pieteikt zvanot, rakstot e-pastā vai vēršoties SIA Valmieras namsaimnieks informācijas centrā, kad zari sagatavoti šķeldošanai. Pieteikumā jānorāda adrese, pieteicēja vārds un uzvārds, kā arī telefona numurs saziņai.
Pieteikuma pieņemšanas pēdējā diena – 28. aprīlis. Lai noskaidrotu iedzīvotāju viedokli par 2022. Gadā Valmieras novadā paveikto, kā arī lai veicinātu iedzīvotāju līdzdalību novada attīstībā un iesaisti dažādu norišu plānošanā, Valmieras novada iedzīvotāji ir aicināti piedalīties aptaujām. Veicot iedzīvotāju aptaujas, pašvaldībai ir iespēja vairāk uzzināt par iedzīvotāju prioritātēm, tā veicinot novada teritorijas līdzsvarotāku attīstību un uzlabot iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Aptauja elektroniskā formātā pieejama tīmekļa vietnē valmierasnovads.lv, bet drukātā formātā tā pieejama Valmieras novada pašvaldības informatīvā izdevuma marta numurā. Strenču pamatskola iesaistījusies projektā Mākslinieks ir klātesošs laikmatīgās mākslas rezidences skolās. Un līdz pat gada beigām reizi nedēļā skolēniem kopā ar diviem māksliniekiem būs iespēja iepazīt laikmatīgās mākslas formu skaņu mākslu. Skolēni mācīsies skaņas ierakstīt, tās apstrādāt un projekta laikā radīs arī paši savu mākslas darbu. Projekts Mākslinieks ir klātesošs laikmetīgās mākslas rezidences skolās ir laikmetīgās mākslas muzeja iniciatīva, ko īsteno ar Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas grantu atbalstu. Projekta mērķis ir iepazīstināt skolēnus ar to, cik daudzveidīgas ir laikmetīgās mākslas izpausmes. Misija ir, es domāju, vairāk radīt kopā ar bērniem, nekā viņus apmācīt, ja? Vai arī, protams, ar kaut kādas praktiskās iemaņas, kas ir saistītas ar mākslu. Mūsu gadījumā tā ir skaņa. Kaut kādas praktiskās iemaņas, skaņas ierakstīšana, apstrādē, mēs, protams, apgūsim kopā ar viņiem. Tas, ka mēs spicējam to uzmanīgumu kā māksliniekos, tas ir pamat atskaites punkts, bet tālāk tie rīki ir tehnoloģijas, un tas ir ļoti skaidrs jaunai paaudzei, tas ir tas, ar ko viņi gatavi strādāt, un tur viņiem uzreiz atverās ausis un acis, kad viņi saprot, kad nebūs varbūt tikai vienkārši ar akvareļiem jāzīmē vai uz klavierēm jāspēlē, kas arī ir brīnišķīgi, viņi to dara, un tā ir māksla, bet mākslas jēdziens šobrīd paplašinās, un viņš ir viss iekļaujošs, jo savādāk mēs uz priekšu netiksim. Šonedēļ skaņu mākslinieks Strenču pamatskolā ar bērniem tikās trešo reizi. Ja pirmās tikšanās bija vairāk veltītas, lai iepazītos, tad šoreiz jau skolēniem bija dots mājas darbs, ko nodarbības sākumā visi arī pārunāja. Audzēkņi bija aicināti aprakstīt ar vārdiem skaņas, kādas ir dzirdētas pērnās divās nedēļās, padalīties ar sajūtām un emocijām, kādas ir veidojušās klausoties tās skaņas. Tās ir visvisādas ikdienišķās skaņas, kas ir dzirdētas, vismaz 5. Paklausīsimies šos stāstus un tad dosimies skaņu pastaigā, uzmanīgi klausoties apkārtējo vidi, bieži vien lietas, kuras ir ikdienišķas, paliek fonā, nepamanītas, palaistas garām, mēģināsim to visu saklausīt, sajust un tad uzzīmēt. Mākslinieks stāsta, ka šāda skolēna vispirms trenēs savas maņas, spēju saklausīt, saskatīt, arī saprast, kas ir svarīgāk un interesantāk – mākslas darba tapšanas process vai gala rezultāts. Protams, viens no nodarbību mērķiem ir mākslas darba radīšana. Mākslas darba aprises un forma būs piešķirta vasaras nometnē, kas notiks Valmierā augustā. Tur mazākā grupā mēs jau nonāksim līdz kaut kādam rezultātam. Mēs sadarbojamies ar Laikmetīgo mākslas centru. Viņi organizē daudzas ļoti skaistas, plašas starptautiskas izstādes, tai skaitā ikgadējo izstādi Survival Kit, kas ir laikmetīgās mākslas izstāde, kas turpinās, man šķiet, vismaz vienu mēnesi, rudenī. Un viens no darbiem šajā izstādē būs Strenču skolnieku izveidotais mākslas darbs, par kuru būs atbildīgi viņi paši. Tas būs viņu saturs, tas, ko viņi iemācīsies, apgūs, tās iemaņas, kuras nospicēs un attīstīs. Uz to pamatā viņi radīs savu mākslas darbu, kas piedalīsies starptautiskā mākslas izstādē. Skolā atzīst, ka šī iniciatīva ir nozīmīga ne tikai skolēniem, bet arī pedagogiem un pašiem māksliniekiem, lai apgūtu ko jaunu un varētu to ieviest arī savā turpmākajā darbā. Mākslinieki un mēs, skolotāja darba grupa, mēs esam tādā patstāvīgā pozitīvā meklējuma procesā, jo neviens nav pateicis, kāda ir labākā metodika vai uzrakstījis vadlīnijas, kā visam vajadzētu noritēt. Un mēs tiešām esam tādā arī no metodiskā viedokļa tādā radošā kop radīšanas procesā, jo es noprotu, ka abiem, ka gan Arturam, gan Maksimam ir doma, ka viņi varētu savā arī savā radošajās izpausmēs būt
liederīgi vai griboši strādāt ar jauniešiem. Turklāt savas pilsētas skaņu dokumentēšana, jeb skaņu kartas radīšana būs nozīmīgs devums visai vietējai sabiedrībai. Skolē tas ir mācību process, bet mēs noteikti vienmēr esam lūkojušies uz to, lai mēs dotu kā skola, mēs dotu arī kādu vērtību gan procesos, gan arī kaut ko, ko mēs varam parādīt vispirms mūsu pilsētai, Strenčiem, mūsu vērtībām šeit un arī būtībā sabiedrībai, kas ir kurā savās attieksmēs un vērtībās ir vairāk orientēta uz šo dzīvesvietu. Nodarbības skolā mākslinieki vadīs reizi nedēļā līdz pat mācību gada beigām. Jāpiebilst, ka līdzīga iniciatīva notiek arī citviet Latvijā. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un uzzināsiet, kas ir improvizācijas māksla, kā arī pavasara sagaidīšanas noskaņā pabūsim Valmiera muižas tirdziņā. Profesionālās izaugsmes trenere Aija Iesalniece ir dzimusi Vaidavā. Un nesen kā atgriezusies dzimtajā pusē ar vienu kāju iekāpjot Valmierietes kurpēs ar otru Vaidavietes. Šomēnes Aija sākusi pasniegt improvizācijas mākslu pieaugušajiem, ļaujot dalībniekiem izkāpt no ierastās čaules un doties pretī savai izaugsmei. Kā improvizācija var mums palīdzēt ikdienā un kā nesās jaunās kurpes, skatieties jau turpinājumā. Aija Iesalniece ir profesionālās izaugsmes trenere jeb certificēta supervīzora ar maģistra grādu vadības psiholoģijā. Dzimusi Vaidaviete, kā pati saka, pārāk ilgi dzīvojusi Rīgā un pagājušajā vasarā ar ģimeni atgriezusies dzimtajā pusē. Es vēl nevaru saprast, es esmu Vaidaviete vai Valmieriete, jo tā kā es dzimu Vaidavā un augu, tad man ļoti ir tā Vaidavas sakne. Tomēr tagad es dzīvošu Valmierā un tad ir tā, ka apkārtējiem tur citiem pilsētniekiem es saku Valmieri, jo viņi par Vaidavu nenojauš. Es saku, es esmu Vaidaviete. Tā kā es teicu, savai pasniedzējai bija augstskolā, izgāja biznesa kursu, atsevišķi Gina Mate, viņa ir Valmieriete. Un viņa man saka, Valmierieši jau svešos nepieņem, es nezinu, kā tev būs atgriezties. Pagaidām kaut kā pieņem, viss kārtībā ir, jā, bet ir interesanti būt atpakaļ. Ar dažādu metožu un refleksijas palīdzību Aija ļauj cilvēkiem atklāt savu potenciālu un saprast, kāpēc viņš dara to, ko dara. Es palīdzu cilvēkiem būt drosmīgiem un par sevi pārliecinātiem. Katram drošiem profesionālim ir savas metodes, es meklēju savējās. Es traki ilgu laiku būvēju savu karjeru dažāda līmeņa vadībā, jau biju augstākā līmeņa vadītāja starptautiskā uzņēmumā. Un tad es kaut kādu brīdi meklēju, kas ir tas, ko man gribās darīt pa īstam. Un es saprotu, ka man tā kaislība ir palīdzēt citiem, justies forši labi drosmīgi. Tā un izaugsmes treneri uzdūrusies jaunai metodē, kādu Latvijā vēl nepazina, proti pielietojumā improvizācija. Martā šo improvizācijas mākslu Aija sāka pasniegt Vaidavā un jaunatnes centrā Vinda. Nosaukums arī ir līdzīgi kā mana grāmatai – improvizē savai izaugsmai. Un mēs spēlējamies ar improvizācijas metodēm, iepazīstam šo improvizātoru domāšanas veidu, lai viņi varētu to pielietot pēc tam savā ikdienā, tur, kur katram vajag. Ja? Un katra nodarbība tad ir kādai konkrētai tēmai. Ja? Viens tur būs drosmē, viens ir komunikācijai, kāds cits ir ķermeņa valodai, vēl kāds cits ir pieņem dažādas viedokļas un tāds, kurš man nepatīk. Kāds cits vēl varbūt emocijām un emociju vadībai, tā ka tam visam mēs ejam cauri. Nodarbību laikā dalībnieki izspēlē tās pašas metodes un tehnikas, kuras izmanto improvizācijas teātra aktieri. Es dodu šīs spēles cilvēkiem grupās vai individuāli, lai viņi spēja saprast, kāpēc viņi dara tā, kā viņi dara. Tur nevar notēlot, tu vienkārši noreaģē, tev vai ir vai nav stress, tev vai nav bail, tu vai nu zini vai nezini, ko pateikt. Un tad, lai trenētu, palielinātu savu iekšējo drosmes pārliecības kapacitāti un izmantot savu visu krūto prāta jaudu, kas viņos jau ir iekšā. Kā stāsta supervīzora, šīs prasmes visnoderīgākās ir situācijās, ar kurām cilvēki sastopas pirmo reizi, un tādas mūsdienās netrūkst. No rīta, kad mēs pamostamies, nu, mums jau liekas, ka visa diena ir saplānota. Nevelna. Mēs patiesībā katru savu dienu improvizējam, jo es nevaru zināt, kādā garastāvoklī pamodīsies mans dzīves biedrs, vai man gadījumā kaķis nebūs izdarījis to, ko viņš nedrīkst darīt, kā pa ceļām būs uz darbu ejot, kas ar kolēģiem notiks, man visu laiku ir jāimprovizē. Savas zināšanas Vaidaviete apkopojas arī grāmatā. Tā ir pirmā grāmata Latvijā par pielietojumo improvizāciju, un tās galvenais uzdevums ir pastāstīt, kā ik viens var izmantot improvizācijas metodes, lai kļūtu drosmīgāks, ietrenētu pacietību un virzītos pretī saviem mērķiem.
mērķiem. Šitā aizies pie tiem, kas neatnāk pie manis uz kursiem. Un tu klusā mājās izlasi, sāc viņus spēlēt, trenēt, un tu jūti, kā tev tas palīdz. Un, protams, tur iekšā arī ir mans stāsts, jo es arī tās pašas metodas esmu izmantojis, un kā es viņus liku kopā, gan kā es kļūdījos un kritu un visu slikti izdarīju. Gan arī kā pēc tam drusku savācu un atradu kaut kādas jaunas idejas un lietas, saliekot tās metodas kopā. No autora sagaidāmas vēl divas grāmatas, kuras starp citu tiek rakstītas vienlaicīgi. Vadītājs bez plāna būs kā rokas grāmata vadītājiem brīžos, kad viss iet šķērsām, savukārt otra domāta tiem, kas vada mācības. Bet nu dosimies uz Valmieru mūžu, kur aizvadīts tradicionālais gadskārta tirdziņš ar gardu muti. Un šoreiz tas, protams, bija pavasara saulgriežu ieskaņās. Valmieru mūžu tirdziņiem gardu muti vairs lielu reklāmu nevajag. Tos jau zina gan pārdevēji, gan pircēji. Un arī sagaidot šos pavasara saulgriežu, rosība tirdziņā bija liela. Šogad mēs varam teikt, ka mēs svinam arī tirdziņiem 10 gadi, jo jau kopš 13. gada šeit pirmais, ko mēs svinējām, bija ūsiņa diena. Un tad nu, katru gadu iesākumā tas bija 8 gadskārts, ko mēs šeit Valmieru mūžā svinējām. Bet nu, esam palikuši pie 4, pie pavasara, vasaras, rudens un ziemas saulgriežiem. Šeit arī ir atsevišķa kultūras programma. Katru reizi ir kāda folgrupa, kas sniedz koncertu, stāsta arī par pašu gadskārtu. Šodien tās ir dāmas no Ududu grupas, kas arī pastāstīs, kas tad pavasara saulgriežos tieši ir jādara, kādi ir šie rituāli. Mēs dziedāsim dziesmas, kuras jau ir meitas dziedājušas pavasarī, jo pavasaris bija tāds labs laiks, kad var tāds teikt skaļi izdziedāt balsi, un senos laikos, kad vēl nebija Tinderis un Facebooks, kā tad varēja tikt pie vīra, ļoti skaisti un skaļi dziedot uz kalna, un jo skaistāk dziedāja un jo skaļāk dziedāja, jo tālāk izplatījās tā daļā balss, un tad tie puiši zināja, kur tad to meitu lūkoties. Un kā jau pavasaras saulgriežu sagaidīšanā iedars, tirdziņā arī olu krāsošana. Meistarklase, kurā iesaistījās gan mazi, gan lieli. Jā, bet kāpēc tad ola ir lielās dienas simbols? Ola ir kā viss pasaules simbols. Tur ir viss, tur ir dzeltenā saulī, tur ir debesis, tur ir apaļa forma kā zemē, tur ir apaļa forma kā vesels cilvēks, ir apaļš cilvēks, ka mēs zinām, jā, un viss šīs lietas. Un pavasaris ir, nu, patiesībā jau zemnieku tautām pavasaris ir martā. Ja? Jauns gads sākās martā. Pavasaris jau nāk arī ar dārzdarbiem, bet kamēr vēl zemē īsti stādīt nav pienācis laiks, varam izlīdzēties ar palodzi, piemēram, audzējot mikrozaļumus. No šādiem zirnīšiem var izaudzēt pats savus mikrozaļumus, iegūt labus vitamīnus pirmos pavasari, un te mums arī šobrīd bērni paši apsmidzina augsnīti, saliek iekšā zirnīšus, katru dienu mājās smidzinās un izaudzēs sev tādus pirmos pavasara vitamīnus. Bet tiem, kas dažādas sēklas vēl tikai iepazīst, bija iespēja arī apgūt šīs zināšanas. Bet nu dosimies lūkot, ko tad interesanti šoreiz sarūpējuši mājaražotāji. Jums tad interesanti maize šodien ir? Pašcept. Mani. Ķīplokas, kaņepes, ķimenes, rūdzi kārtīgi. Kārtīgi rūdzi. Bet kā to maize? Tagad, teiksim, tagad to ķiploku ēdu? Nu, to atstāju saldā ēdienā. No pieci! Lai tie pa galvu! Pa roku! Pa galvu! Kazas piena karamela ir, nu, tā kā no kazas piena. Vāra, cukurs klāt, vāra, un tad iznāk karamela smēriņu veidā. Un tas ir drusku ilgāk vēl vāra, kamēr sanāk ciets un tā kā čupa-čups. Mums ir tas niknākais. Mērce vai vispār pipars? Nē, nu te no, teiksim, no tām piedāvājumu. Šitais būs visniknākais. Tur ir, teiksim, tā, ka no top 10 asākajiem pipariem pasaulē ir 7 salikt kopā. Mēs jau vairāk, kad ceļojam pa pasauli, mums vairāk tas garš kārpiņas attīstās un arī plus, jo mēs sākam sakot līdzi medicīnai, jo ar čili jau tu vien sirdsdarbību uzlabo, atbiļojies no holesterīna, asins rita uzlabo. Un tagad jau vēl pēdējā pētījuma arī, kas ir zinātniski pierādīt, ka palīdz kuņu čulu ārstēt. Tirgotāji arī neslēpi, ka Valmieru mūžu tirdziņa apmeklētāji nav ties kopākie un iepērks labprāt. Labi pērkās. Bagāti valmierieši. Bagāti. Valmieru mūžu kaut kā jau visu tos gadus, cik mēs strādājam, braucam te vienmēr. Un
kilo. Viens pārdevējs mums teica, kad viņš tirgotājs mums teica, ka valmierieši diezgan turīgi tauta ir, ka labi pērk. Valmieri ir labākie tirgi. Jo valmieris gan šitas valmierbojuši noteikti viennozīmīgi. Viss manti caurjā, palikuši pēdējie sīkumiņi galdā. Kā jau pavasara saulgriežiem iedars, tirgotāji bija padomājuši ne tikai par galdā liekamiem labumiem, bet arī, lai lieldienās būtu iespēja izmēģināt spēkus jautrās atrakcijās. Lieldienas nāk, būs cilīti, olu ripināšanai, uzrīkojies svētkas sev, bērniem, kaimiņiem, putnu būrītes, būs gājputni jau ir klāt, tā kā noderēs. Nākamais, ko mēs svinēsim, būs vasaras saulgrieži un tirdziņš gardu muti, kas norisināsies 18. jūnijā. Un tad nu, tālāk jau sagaidīsim septembrī rudeni, un tad būs vēl vairāk arī ilgtspējas tēmu izzināšana, un tad jau būs klāt decembrī Ziemassvēt, kad turpināsim gan tirdziņus, gan arī šos pasākumus. Tātad Valmiermuižu tirdziņā nākamā tikšanās sagaidot vasaras saulgriežus. Raidījuma noslēgumā vēl kāda ierosme brīvajam laikam dodoties dabā. Piedalies foto akcijā Purvs tevi sauc. Ik gadu muzeju naktī Zilā kalna kultūra vēstures un apmeklētāju centrs pārtop maģiskā muzejā, piedāvājot aizraujošu un izinošu programmu. Muzeju nakts tēma šogad būs radīšana. Arī Purvs ir interesants un daudzveidīgs biotops, kas sācis veidoties pirms 15,000 gadu un sniedz daudz informācijas par geoloģiskajiem notikumiem, klimata pārmaiņām, kā arī cilvēces attīstību. Lai to atspoguļotu līdz 14. aprīlim, iedzīvotāji aicinātu iesūtīt mūsdienīgus vai senāk uzņemtus fotoattēlus ar purva ainas skatiem, tā elementiem vai dabas procesu norisēm. Fotogrāfijas skanētā vai digitālā formātā lūgums sūtīt uz e-pastu zetornis@valmierisnovads.lv vai klātienē Zilā kalna kultūra vēstures un apmeklētāju centrā un Valmieras turismu informācijas centrā. Tiekamies Valmieras novadā!